Šodien Rīgai svētki svina mūsu galvaspilsētas 822. Dzimšanas dienu. Rīgā spieto gluži kā bišu stropām. Kopā ar vietējiem svētkus bauda arī daudz viesu un pasākumu, ko apmeklēt, bija ļoti daudz. Turpinā Artūrs Orševskis. Vecrīgā cilvēku šodien netrūka. Siltais laiks un Rīgas 822. Dzimšanas dienas svinības pulcēja rīdziniekus un pilsētas viesus. Ļoti labi, fantastiski. Ļoti laba svētku atmosfēra šogad. Mēs svinam svētkus. Priecīgi par Rīgu. Priecīgi par Rīgu par 822. Gadiem. Man patīk šī visi, ka uzstājas ansambli. Man patīk, ka tik daudz cilvēku. Man patīk viss. Man tiešām viss patīk. Pasākumi notika vairākās Vecrīgas vietās – Drosmes profesijas rātslaukumā, džeza skatuve Smilšu ielā, joku skatuve Līvu laukumā un koncertu un cirka izrādes Doma laukumā. Doma laukumā pirmie uzstājās 22. Gada Eirovīzijas uzvarētāji Kalušu orkestra no Ukrainas. Bija arī ļoti pārsteigts un priecīgs, kad uzstājās Kalušu orķestrā un viens no iemesliem arī, kāpēc ieradosim un palika. Good, because today was, Šodien bija viena no manām mīļākajām grupām, Kalušu orkestra, un es biju ļoti priecīga. Lielu interesi varēja novērot it visur. Rātslaukumā nemitīga rinda bija pie Tartu telts, kur dāvināja tieši 822 saldējumus. Daudziem, it sevišķi bērniem, lielu interesi radīja operatīvie dienesti. Pie mums šodien var visu, gan var iekāpt mūsu mašīnā, apskatīties, kā tur viss izskatās, gan arī visu ekipējumu. Mēs parādīsim, ko mēs izmantojam ikdienā, gan visus medikamentus, ja, mūsu populāro aparātu, defibrilātoru, kā arī ir lieliska iespēja ir veikt atzvināšanas pasākumus, ja, uz mākslīgas lelles. Apmeklētāju rosība bija it visu. Doma dārzā rotaļājās bērni, Līvu laukumā cilvēki baudīja spēles, Doma laukums pulcēja ar koncertiem un cirka izrādēm un uz Smilšu ielas skatuves izpildīja džezu. Daudz iedzīvotājus, daudz naudas, labus ceļus un lai viss ir skaisti un sakopti. Attīstīties, lai cilvēki jūtās labi, droši un lai pilsēta paliek vien skaistāk. Pilsētas svētku pasākumi notiks vēl līdz 23. Vakarā. Artūrs Olševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.